1912. gadā pilnībā bija gatava Šaursliežu dzelzceļa līnija, kas bija 114 km gara un savienoja Ainažu ostu ar Valmieras staciju un turpinājās līdz Smiltenei. Vilcienu kustību pakāpeniski slēdza pagājušā gadsimta 70. gados, izņemot iecirkni Dauguļa Puikule, kuru līdz 90. gadu beigām turpināja eksploatēt Zilākalna kūdras fabrika. Dzelzceļa būvniecības finansēšanā piedalījās arī Staicels papīra fabrika un Kocēnu alus brūzes, bet kādēļ to sauc arī par Baronu Bānīšu līniju, to skaidrosim raidījumā un piestāsim 3 stacijās – Ainažos, Kocēnos un Zilajā kalnā. Šeit ir bijusi tā uzgaidāmā zāle? Jā. Un tās durvis tad sanāk ir tur. Man ir vecā dzelzceļa karte pašai arī vīrtēvs uzdāvināja. Un tad es biju šodien viņu tā kā ierāmēt, lai mēs viņu arī te varam kaut kur pie sienas nolikt. Un paldies Valmieras muzejam, kurš man aizlienēja šo izstādi. Jā. Tur ir vēl vienas durvis, tur arī var ieiet. Tur var ieiet apstīties. Šitie mēs varam redzēt, kā ir būvēta tā ēka. Jā, tur arī tajā. Tur arī paverās. Jā. Un tad te ir kur tie griesti, te ir viens vienā augstumā, otrs ir otrā, jā, tāpēc, ka šobrīd rudenī te ir augstāks nekā ārā. Iepriekšējā saimnieki mēģinājuši to siltumizolāciju kaut kādā veidā uzlabot, ir mēģināts siltināt no iekšpuses kaut ko, bet te arī vēl ar to ir ļoti daudz ko darīt. Bet jūs tos griezus domājat atstāt, kā mēs bija? Gribam augstos. Jā, mēs gribam augstos, jā. Mēs gribam atstāt arī kaut kāds siedas, lai viņas ir tā kā redzams. Mēs ar vīru 2023. gada 30. janvārī iegādājāmies Zilākalna staciju. Es pat esmu uzaugusi pie dzelzceļa sliedēm gan Valmierā, kas tepat vien ir, un Šaursliežu dzelzceļš agrāk arī gāja līdz Valmierai. Man dzelzceļš vienmēr ir bijis tuvs, kuras uzaugu. Mēs to vietu saucam par stacijas galu visu laiku, jo tur ir stacija, un tur vēl joprojām ir dzelzceļa stacija, kas Valmieru un Rīgu savieno. Un tad vīram teica, tagad mums ir viens stacijas gals, kas ir Valmierā, un tagad mums būs savs stacijas gals, kas ir tuvāk Zilajam kalnam. Tā tas kaut kā viss savēlkās par dzīvi kopā. Es nesen arī valsts arhīviem uzrakstīju. Tās informācijas nav ļoti daudz, bet es esmu interesējusies, jā, un man es saucu arī par velo cilvēku. Zaļie ceļi ir tā kā šobrīd alternatīva bijušiem Šaursliežu dzelzceļam, jo pa Šaursliežu dzelzceļa tā kā sliedēm vai ap to iet dažādi velo maršruti, lai attīstīt šo vietu, ir jāinteresējas par vēsturi. Arī mūsu plānā šī ir paredzēta kā galvenā un dzīvīgākā telpa visā mājā. Šis solis, jā, kas tepat arī ir, tas ir palicis no šīs oriģinālās uzgaidāmās telpas un ir jāatstāj kaut kas ir autentisks. Mēs ar Jāni Kalniču radījām terminu pamesteņu turisms, kas ir pamest vietu apmeklēšana turismu un izpētes nolūkos. Tad šī stacija apvieno abus principā. Tu izpēti un tad tu atjauno, bet tu vienmēr atstāji kaut ko, kas ir bijis. Mums tā doma ir tāda, ka mēs tā kā dzīvojam tos vietas, bet cilvēki te var braukt, nākt, skatīties, un doma ir attīstīt turismu un kaut ko ar mākslu arī, un es gribētu brīvdabas koncertus un kino, un mums vienkārši vēl ir jāsaprot līdz galam, kas ir mūsu niša, ar ko mēs varam būt īpaši, jā, kā mēs varam cilvēkus piesaistīt. Bet ka tas viss iet paralēli. Tāda viesmīlības bāze, principā, es to tā varētu nosaukt. Zilais kalns ir svētvieta, tā kā te ir arī ļoti laba enerģija. Zilajā kalnā pašā ir ūdens tornis, kur var apskatīt. No turisma viedokļa te var savilkt arī kopā paralēls un vienot piedāvājumu. Šeit stāv sliežu velospēdi, kopā 4 velodrezīnes, kuras tad mēs piedāvājam apmeklētājiem, ceļotājiem, kas vēlās baudīt šeit aktīvo atpūtu, izbraukt 4 km garumā līdz Kūdraspurvam un atpakaļ. Šīs te pēdējais posms ir palicis, bet pārējās slēdzes gan ir
aizvāktas. Vēsturiski īstenībā ļoti svarīgi, lai cilvēki saprastu, kāpēc tās sliedes šeit ir bijušas, izveidojušās un, manuprāt, spēlē ļoti lielu lomu. Zilā kalnā šeit ir tikai sliedēm, bet tepat netālu aiz purva iet šis te Valmiera Ainaži, zaļais dzelzceļš, un tad ir iespējams gan kājām gājējiem, nūjotājiem, gan velobraucējiem droši pārvietoties. Šeit kādreiz tur tālāk atradās depo, kur tad bija šīs te lokomotīves, un šos dzelzceļus izveidoja tieši, lai pārvadātu kūdru. Vēlāk, kad šis te Valmiera Ainažu ceļš pārtrauca savu darbību, tad šī te kūdras stacija pārņēma vēl dažus punktus uz Valmiera Ainažu ceļa, un tad kopumā šeit Zilākalnā bija vairāk kā 50 kilometru šīs te sliedes, kuras izmantoja, bija vairākas 11 lokomotīvas. Paldies par braucienu! Iniciatori bija, protams, tie, kuriem bija tā nauda, un tie bija vietēji muižnieki. Vai tas bija Kurzemes galas, vai tas bija Vidzemes galas, tās muižas mums bija pietiekoši bagāti muižnieki, tad var arī domāt par šo te transporta veidu, un tā arī radās. Viens no iniciatoriem esot bijis Smiltenes muižas īpašnieks, kādu viņus toreiz dēvēja Kņas baronis Pauls Līvens, kurš bija beidzis satiksmes ceļa inženieru institūtu Pēterburgā. Tas nozīmē, ja tie ir satiksmes ceļi, ja mēs runājam par sauszemes satiksmes ceļiem, tad tie faktiski ir dzelzceļi. Tātad dzelzceļnieks pēc izglītības un muižnieks pēc visa pārējā statusu un naudiņām. Un līdz ar to bija skaidrs, ka vienam galvpunktam Smiltenē jābūt, tad ir jāmeklē tas otrs Valmieras stacija kā pārkraušana uz Placliežu dzelzceļu, kas jau funkcionēja toreiz Rīgas Pleskavas dzelzceļš. Un, acīm redzot, arī šajā pusē no Valmieras, ja mēs skatāmies uz rietumiem, uz Ainažiem, atradās muižnieki, kuri bija gatavi finansēt šo te dzelzceļu būvniecību. Tika rasts šis te gan finansējums, gan arī nodrošinājums no valsts puses iedots, un to dzelzceļu uzbūvēja diezgan ātrā laikā. Faktiski sabiedrība nodibināja 1902. Gadā, dzelzceļu galīgi eksploatācijā nodeva 1912. Bet faktiski viņu būvēja no 10. līdz 11. 12 gadam, 2 gadu laikā viņi uzbūvēja faktiski. Ja. Un viens no tiem biznesa aprēķiniem, protams, bija ne tikai kaut ko te uz vietas pārvadāt, tas ir tā, bet vajag būt lielākai pievienotai vērtībai, un tā bija Staicels papīra fabrika, un tas bija Kokmuižas alusbrūzes. Latvijas teritorijā bija 3. lielākā alus darītava un lauku apvidūs vispār lielākā cariskajā impērijā. Tas dzelzceļš bija vajadzīgs, lai to alu eksportētu. Un tāpēc Kokmuižas stacija faktiski tika ierīkota viena iemesla pēc šīs te alus darītavas apkalpošanai. Dzelzceļš pēc Pirmā pasaules kara sāka savu funkcionēšanu no jauna. Uz Staiceli bija sliedes rekvizētas, 15 km uz fronti aizsūtīts. Alus faktiski darītava bija tādā stāvoklī, ka tur nevarēja neko darīt. Īpašnieki bija pazuduši, kurais kara jukās. Un dzelzceļu sākumā pārņēma eksploatēt Latvijas valsts dzelzceļu. Bet 23. gadā, tur kaut kādas akcijas, es nezinu, kur uzradās, varbūt kādi daži veikali darboņi viņas kaut kur ieguva, un to sabiedrība atjaunoja. Faktiski viņi nodibināja pa jaunu. Un 24. gadā atkal privātā sabiedrība pārņēma šī dzelzceļa eksploatāciju. Tas dzelzceļš vairs nebija ar tādu jaudu, kā tas bija sākumā iecerēts. Atšķirībā no Liepājas aizputes dzelzceļa, kurš 38. gadā nobankrotēja. Šis te noeksistēja līdz 1940. gadam, kad tika nacionalizēts. Šis ir vienīgais Latvijā nacionalizētais dzelzceļš, tā var teikt. Tā specifika pirmajos pēckara gados bija vienkārši, ka nebija nekāda transporta līdzekļu, dzelzceļš bija. Un ar tvaika lokomotīviem, kur var kurināt jebko, ir daudz vieglāk kaut ko nodrošināt nekā ar automašīnām, kur nav benzīna un kuras vispār nav. Puikulē Vācijas armija bija saspridzinājuši daudz ritošā sastāvā, bet kaut ko no tā viss savāc kopā un tā vilciena kustība tika atjaunot diezgan ātri. Pēdējais lielais uzrāviens, tā bija Zilākalna kūdras fabrika, kur uzbūvēja, tādas jau vissavienības projektu ietvaros leģingradieši.
te mēs redzam, ka sakoptākā daudz dzīvokļu māja. Te jūs te ļoti cenšaties sakopt. 2007. gads, jā? Jā, tas ir jau labs laiciņš atpakaļ. Vienkārši laikam pilsētā bija konkurss kaut kā. Es pat neatceros to variantu, bet vienkārši pilsēta doma mums vienkārši piešķīra. Vēsture ir tāda, kad viņi ir uzcelti 1912. gadā. Viņi jau ir sākuši strādāt. Un tad es te vēl esmu dzirdējusi, kad ir arī ar to pašu bānīti ir vesti miltu maisi, kad mums ir bijuši netālu tur kaut kur augšā ir bijuši tā ceptuvu, tā cilvēki stāsta. Tad ir arī vesti tās filmu lentes, vai kā viņi pareizi skaitās uz staciju, pēc tam ir nogādāts uz pārējām vietām. Tā kā rosība esot bijusi Ainažos. Un pat šai ēkai kara laikā izdevies noturēt? Ir dzirdēts, kad stāstīts, cik vācieši gājuši ārā, un kad ir ielikts visos mājas 4 stūros spridzekļi iekšā, bet esot viens vai stacijas priekšnieks, ņēms un, vārdsakot, sarunājas tā, ka, lai šo ēku neuzspridzināt. Nāk cilvēki, interesējās, un bija tāds pagājušajā gadu projektiņš, kad mums pielika vizītkarti par visām vecajām stacijas ēkām. Rekur, nemaz nepamanīju. Ir redzams, jā, kā bija, vai ne, kur tur ir bijušas tās durvis, ieejas durvis. Te jau ir, viss ir uzrakstīts. Te ir arī QR kodi, var palasīt vairāk. No Valmieras līdz Ainažiem 5 stundās varēja tikt. Ātri nebija. Bet es sapratu, ka tas ir laikam raksturīgs tā laika bānītim. Un pasažieris sagaidīja kica, kroga, vieglie fūrmaņi. Jā, stacijā valdīja liela rosība bufete. Vakaros bija cilvēku pilna. Te ir, ka grasījās uzspridzināt. Un pateicoties stacijas priekšnieka Žebera kunga diplomāta talantam ēku izdevās paglābt. Kā tas sauc kaķī? Mikuci. Mikucis? Mikuciķi. Viņš arī sagaida ciemiņas. Šeit ir bijis tā telpa, kur ir sanākuši visi tie strādnieki iekšā. Tie ir, cik es sapratu, arī galds ir. Par to telpu tur es visādus nostāsti. Vai bagāžas telpa, vai atpūtas telpa. No šīm abām divām ir bijusi tā. Tas plānojums jums te ir saglabājies? Jā. Tā kā bija toreiz, tas plānojums te arī? Jā. Plānojums viss ir saglabājies, ir griezti visi nolaisti, jo tur pat tās ir 4 metri, tagad ir tikai 3 palikuši, bet, lai siltums. Tad ir, es saku, no vecā tipa mēs arī iztaisījām, atļāvos bērniem, var sakot, kādi bijusi kādreiz taisītas ēkas. Tas koku atsegums, tas ir vēsturiskais atsegums jums. Un tad šīs aplodes arī tad ir? Es sapratu, ka jā. Brīnišķīgi, jā. Šī krāsnes ir bijusi, un arī tāpatās viņa kalpo. Un tad tā uzgaidāmā telpa ir tur bijusi, jā? Loks ir palicis tāpatās, un durvīm vajadzētu būt šeit. Pareizi, tur bija aizmūrā. Te kaut kur ir jābūt durvīm. Par šo pusīti nāca iekšā. Tad, kad bija jaunāks, tad varbūt tā daudz ko palaidu garām, daudz ko neiedziļinājos. Saprotam to, kad vairs nav tie, kas mums pastāsta. Tad... Spriežot pēc projekta, arhitekts parakstījis. Diemžēl paraksts, vismaz es viņu nemāku izlasīt, bet ir partikula fona. Tas nozīmē, ja ne baronis, tad vismaz vācu izcelsmes muižnieks ir bijis šis te arhitekts, un tas jau arī nolasās, netipiski Latvijas lauku apvidiem, un arī Ainaži pat nesauksim par laukiem, bet jebkurā gadījumā nav pilsētas centrs. Šīs te ēkas ir diezgan savdabīgas. Visā dzelzceļa garumā tās ir tipveida, 3 dažādi tipa ēkas. Ainažu un Smiltene bija gala stacijas, tur bija vairāki dzīvokļi, tur bija arī uzgaidāmās zāles, gan 2., gan 3. klases, gan visās stacijās. Tur bija dāmu istaba, tikai gala stacijās, un tur bija arī bufete. Tas sarkanais ķieģelis, ir izmantots kā apdars materiāls, jo faktiski tā ir koka stāvbūve, un arī tāda Latvijas apstākļiem nedaudz netipiska konstrukcija.
Kokenhofas izmaiņas punkts tika ierīkots līdz ar līnijas izbūvi. Pēc gada no stacijas tika izbūvēts 2 kilometru atzarojums uz vietējo alus brūzi. 1919. gadā staciju pārdēvēja par Kokmuižas, bet 1940. par Kocēnu staciju. Tajā kopš pagājušā gadsimta 90. gadu sākuma saimnieko Juris Kalašņikovs. Nopirku, sāku saimniekot. Vispirms 10 metri iedevu apkārt mājai, pēc tam plašāk, un kamēr, cik tā man ir tāda, 2,9 un 3,4 meši. Un tagad pensionārs strādā vēl, neko nevajag, tagad atdevu visu, kā tiek norakstīju meitējām, meita nolējam, viņš saka norakstīt mazdēlam visu. Un cīnamies, tagad stāda mežus iekšā. Vienīgais, kas jau palika, atstāja kā piemiņu, nemainīja to vienīgais mazais lodziņš. Šitas, ja? Jā, šitas oriģinālais sloks. Tādā, kā kopsumā, kad paņēma jumtu, nomainīja, kādu mācīju, tagad šītiņi tie ienākumi tādi lielāki. Gribu, kaut ko jau modernāku uzlikt. To meitu man piespied ielikt jaunu paketu lokus un visu. Lauksaimniecību te bija un kartupeļi un lopiņus turēja. Dzelzceļš gāja, šitā gāja dzelzceļš. Un tur bija durvis, vai ne? Tas ir parāda durvis bija, jā. Bet, ka jūs nopirkāt, bija vēl tās durvis? Vai bija, jā. Te bija, es nezinu, no kurienes. Es pat nezināju, ka Latvijā, Daugavpilī, Rīgā un Jelgavā ir dzelzceļa kaut kāda muzeja. Un tad man, kas te bija tāds, palicis no dzelzceļa, to visu es viņiem atdevu. Kopsumā slēģi palika apakšā arī bija. Jā, tie bija augšā. Kā saules pusē un šita saule, viņi diezgan bēdīgā stāvoklī bija, augšā man palika. Bija man te augšā ilgi karājas, tur, redziet, tu vis tā vada tāda āķi. Kocēni, krievu valodu un latviešu valodu, no ģipša bija. Un tad tas vīrietis atbrauc, es nezinu, no kurie, no muzeja kaut kādu viņš. Tad, svētlaime, viņš saka, šitai saglabājušies. Nezinu, vai ir muzejā, vai nav, tā. Kā tas ir dzīvot tādā stacijas mājā, tādā, tomēr vēstures tāda sajūta ikdienā? Es, kā teikt, tā pie pazīstamiem kādu dienu, pilsētām negribu. Te iznāk ārā, te pavisam cits, kā teikt, jūs pilsētnieks, kas atbrauc dzīvot kaut ko te, oi, nē, no sākuma izlieka, ka te tāds. A beigās, kad viss tas apvelkās tāds, tu atnāc ārā, priekš kameras man viens teica, viņš saka, Jurij, viņš saka, zini, kas tev laimi liela? Viņš saka, pačurāt var aiz stūra. Tepat gribu aiziet tepat sēnes. Tagad man ir brīvāks laiks, jau parādījies, gribu iztaisīt tādu stendu. Kas ir dzelzceļa stacija bija. Bildes jau interesanti, pašam interesanti. Viens atnāk parāda telefonu, es saku, tu man iztaisi to izdruku. Bet jums interesē tā vēsture arī? Jā, tomēr ir interesanti. Tā jūs lepojaties, ka jums ir stacija? Ziniet, kā man saka, kā Kocēnu stacijas priekšnieks. Šita 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 telpas bija. Es iztaisīju, bija tā, ka, ja nolieci gultu, tad krēslam vieta nav. Ja krēslu noliec gultai, šauras, jā. Maziņas istabiņas bija. Te bija tāds milzīgs dūmens, biedīgā stāvoklī es viņu nojaucu, uzliku citu. Šitas ir oriģinālais. Un šitai aiz stūra bija kase. Šita bija ciet, te telpa bija, tur bija tolete. Iekšā pat bija tolete, jā? Jā, te sausā tāda, tur apakšā zem mājas ir milzīga bedra. Šita arī tāda telpa bija, aparatnē. Te bija kaut kādi man saglabājušies, to es visu uz muzeju atdevu, kaut kādi agregāti bija. Kocēni un Zilais kalns, man jārunā par abām stacijām kopā, viena iemesla pēc, tās faktiski ir pieturs punktu stacijas. Tas nenozīmē, ka te vilciens tikai pieturēja, te bija arī vilciena izmaiņas ceļš, arī var teikt, ka tā izmaiņas punktu stacijas, jo tad, kad būvē dzelzceļu, plāno aptuveni no vilciena kustības apjomu, ik pēc nosacīta kaut kāda attāluma, šausliežu dzelzceļiem tas ir mazāks, bet tie kaut kādi 5-10 kilometri ir nepieciešams vieta, kur vilcieni var samainīties. Mazāk varbūt tas ir domāts par pasažieriem, bet arī
jo gan 2., gan 3. klases uzgaidāmā zāle bija arī Kocēnu stacijā un arī Zilā kalna stacijā, jo, mužnieks jau nevar sēdēt un gaidīt vilcienu kopā ar savu zemnieku, viņam tomēr kaut kur jābūt nodalītam. Bet vairāk nekā te nebija. Mums ir virkne tāda, teiksim, starpstacija ēka, tur vēl bija pasta nodaļas iekšā. Šeit tikai. Un augšā 2. stāvā 2 dzīvokļu stacijas priekšniekam, acīm redzot, pietika ar vienu personu un sargam. Kad stacijas priekšniekam jāaiziet uz bodi, kādam ir jāsargā, vai stacijas priekšniekam jāguļ naktī, viņš arī nesargās. Pēc tāda paša tipa tika būvētas citas starpstacijas un citi izmaiņas punktu ēkas. Vispār jau ir ar tiem ķieģeļiem tā, ka Latvijā ķieģeļus ražojuši ir ļoti daudz dažādu uzņēmumu. Jā, mēs zinām Cepli, bēdīgi slaveno un tā. Un Jelgavas apkaimē arī te vietējie ražoja un mēģināsim vispirms noskaidrot, kas tā ir par ķieģeļnīcu, kur viņi tapuši. Ir tāds sapnis draugam, kolēģim Dainim Punculim, kurš jau ir mums pazīstams no Pļavas stacijas. Visas Latvijas dzelzceļa stacijas saglabāt vismaz 3D mērogā. Es nesaku, ka jūsu stacijai draud kāds briesmas, ja? Ir te tās dažas stacijas, vai pareizi sakot, pusi, kuru vairs nav. Un tad, zinot, kāds ir šīs stacijas ķieģeļa izmērs, tad var restaurēt arī tās ēkas, kuras vairs neeksistē dabā. Man uzmanību piesaista šis te. Jūs taču viņu neesat likuši klāt, vai ne? Jāskatās senās fotogrāfijās vai nu uz zvanam, vai no lāktenim. Bija arī stacijā zvani kādreiz, kur tad ziņoja par vilcienu pienākšanu, stacijas dežurants izgāja ārā, nozvanīja, vai arī vilcienu attiešanu. Arī lākteņi, lūk, uz šādiem te tika kādreiz montēti, tur jāskatās, vai tas ir vienam vai otram. Kad tu kaut ko paroc kaut kur, tad tu atrod tās vecās naglas, un tad, kad mēs atbraucām, tad man likās, baigi, kad kaut kas tāds nebijis. Labi, es pie dzelzceļa esmu uzaugusi, es zinu, kā viņas izstāsta un tā. Man likās daudz un tā, un tad tu ar laiku saproti, ka viņas vienkārši ir, kad demontēja sliedes. Sapcīt, unikālais un vienīgais autentiskais ir tualete, jo nekur citur, nevienā citā Smiltenes Ainažu dzelzceļa līnijas stacijā nav saglabājusies autentiskā tualete. Tas 4-slīpju simetriskais jumts, tepat cara laika izolators ir, ja nemaldos no tās puses. Šis ir padomju laika, vismaz pēc manas tādas virspusējas apskats. Tiem vajadzētu būt starpkara periodi, bet, ja kādreiz ņemsiet nost vai pa logu izliesiet, tur ir zīme. Viņas ražoja viens no slavenajām šīm te rūpnīcām, kas ražoja traukus, porcelāna izstrādājumus. Šīm ēkām tiesa ne visiem logiem, bet lielākā daļai logu bija slēģi. Acīm redzot, 2. stāvā, nezinu, vai kāds no laupītājiem baidījās, bet visdrīzākais, ka tas bija saistīts ar to, kad karsts paliek vasarā, tad aiztais pa dienu to slēģi, tā kā Itālijā to dara. Vispār tā mājas arhitektūra, viņa, tomēr diezgan disonē ar to, kas ir apkārt bijis arī kādreiz, ne tikai tagad. Man tāds virspusējs varbūt, bet secinājums ir tāds, ka tā kā arhitekts ir ar partikulu fonu, visdrīzākais baltvācietis, viņš ir iedvesmojies no vācu arhitektūras. Austrumprūsijā diezgan daudz staciju bija šādas formas tieši. Par ko jums ir vislielākais prieks? Mums ir sava stacija. Jā, mums ir savas stacijas gals, kā jums teica. Zinu, un tad tā liekas, tu esi tāds, kaut kādā ziņā nedaudz izredzēts cilvēks, jo visiem jau nav. Kā eksperts minēja, ka mums jau nav viņa nemaz tik daudz. Mums viņi ir, bet nav tā, ka kurš katrs var dzīvot stacijā un darboties. Jā. Nākamajā raidījumā dosimies dzelzceļa līnijā Rīga–Ērgļi un piestāsim Kangaros, Suntažos un Sauriešos.